ar šo pašu busiņu, kas par zbērziņš sarūpētās dāvanas vedīs bērniem. Bet pagaidām ekspreses pustukš nav piepildīti visu frontes bērnu sapņi. Un tie ir ļoti pieticīgi, ja salīdzina ar tiem Lego komplektiem vai citām lietām, ko liekam zem eglītes savējiem. Dāvanas būs Ukrainas bērniem, kuri dzīvo šobrīd arī bērnu namos un tiešām, kuri ir palikuši bez vecākiem šī drausmīgā kara dēļ. Un viņi tiešām gaida. Un patiesībā tās ir tādas lietas, kas pat nav milzīgas, bet tās tādas pašsaprotamas lietas, lukturīši, powerbankas, ar kurām var uzlādēt telefonus. Nu, patiešām ierīces un lietas un visādas foršas citas lietas, kuras ir tiešām nepieciešamas. Šodien Rūķis Bimbims un Kaspars gaida dāvanas pie Spices Eglas Rīgā. Ekspress jau bijis Dobelē un Madonā, bet visa informācija atrodam internetā. Nospiežam www.tavidraugi.lv. Tur ir visi mūsu aktuālie pasākumi un liela sadaļa Ziemassvētku ekspress, kurā nospiežam uz sadaļiņas izvēlēties vēstuli. Un tad mēs varam iepazīties ar visiem bērniem, ko katrs bērns vēlas izvēlēties sev tuvāko, kādu gribās. Piespiest, es esmu gatavs un aizpildīt šo mazo anketiņu un kļūt par Ziemassvētku salatēti vai rūķi kādam no Ukrainas bērniem. Bet visinteresantākā šogad ir palūdza divas dekoratīvās žurkas. Tās, protams, mēs nerūpēsim Latvijā, tās jau ir sagādātas Ukrainā. Krustētiņš, krustmāmiņi ir nopirkuši būri, visu pārējo aprīkojumu, to mēs noteikti nogādāsim. Bet tiešām tās dāvanas neprasa nekādas īpašās. Visi grib mieru, visi grib, lai šis murks beidzot ir beidzies. Bet, nu, saku, tādā attālākā formā, protams, viņi palūdz kādu prieciņu sev. Bet šīs ir tiešām ikdienišķas, nefantastiski, kaut kādas vaiprātīgi dārgas dāvanas. Rīt Svētku ekspresim noslēguma pasākums gaidāms Rīgā Tallinas kvartālā, un arī tur tavu draugu aktīvisti gaidīs sarūpētās dāvanas. Bet Kaspars sola, ka Ziemassvētku ekspreses dosies ceļā tikai tad, kad būs sagādātas dāvanas pilnīgi visiem. Aija Kīnci, Ivora Šepickis, Latvijas televīzija.